Cilvēki saka, ka kickboks ir kaušanas, ka tas nav nopietns darbs. Es viņam atbildu. Man ir savs kabinets, savi kolēģi. Es cīnos, tāpat kā tu. Tāpat kā tev, man ir robežas. Tikai tas ir tālāk, kā man šķita. Vai es varētu darīt kaut ko citu? Jā. Bet es darīšu to, ko es mīlu.